teltis, jeb vietu pārnakšņošanai un pajumtei tālu no mājām, cilvēks pazīst jau tūkstošiem gadu, un tas ir neatņemams medību un tagad arī pārgājienu atribūts. Savukārt autoteltis mūsu sabiedrība pazīst varbūt pēdējos dažus gadu desmitus. Un šodien mēs iepazīsimies ar tūle ražojumu autoteltīm, kas izskatās diezgan līdzīgas, taču patiesībā katra kalpo savai vajadzībai un katra ir ar savām priekšrocībām. Jebkuras autotelts obligāts priekšnosacījums ir tas, ka tai kaut kā jābūt nostiprinātai uz automašīnas, turklāt ne obligāti uz jumta. Šis tūle modelis, piemēram, ir liekams uz piekabes āķa, līdzīgi veloturētājam. Tūle Outset ir šīs sezonas jaunums autotelšu pasaulē. Outset ir teju divreiz dārgāka par jumta autotelti. Toties, to var salikt viens cilvēks un te ir atsevišķs rāmis, kas ļauj gatavo telti atkabināt un pārvietot automašīnu citur. Papildu lukturu un viss nepieciešamais jau ietilpst komplektā. Šis ir viens vesels komplekts. Iegādājoties šādu autotelti, jums ir gan papildus apgaismojums, gan papildus numurzīmes vieta. Vēl viens šīs sezonas jaunums ir šīs izvelkamās marķīzes, kas stiprinās uz parastajiem tūle jumta reliņiem. Marķīzes garums ir 1,90 m, bet izvelkamā daļa ir apmēram 2,5 m plata. Derēs principā visām vidējas un lielas klases automašīnām. Telcu marķīze jau ļauj izveidot ap automašīnu, ko līdzīgu miniatūrai nometnei. Īstiem piedzīvojumu meklētājiem un nomadiem varbūt gribētos nakšņot augstāk virs zemes. Tādiem mērķiem pielāgots cits tūle modelis, kas demonstrācijas nolūkos uzstādīts virs pikapa kravas kastes. Šajā gadījumā es varbūt varētu pieminēt, ka šeit būtu ērti šo telti novietot tā, lai viņi varās arī uz aizmugri, ko lielākoties nevar izdarīt standarta vieglajai automašīnai. Vai tas nozīmētu, ka konkrētais modelis piemērots tieši pikapiem? Nē, šī telts nav domāta, lai viņu uzstādītu tikai uz pikapa. Šeit var redzēt, ka apakšā stāv tāda paša standarta jumta šķērstieņa kā vieglās automašīnas jumtam. Šī tūle modeļa izmēra un ietilpība pielāgojuma automašīnas tipam un ceļotāju skaitam. Šī telts ir pieejama gan divvietīga, gan trīsvietīga, gan četrvietīga, un papildus pieejams arī ir tāds priekšnams, kurā principā var apgulties vēl viens. Bet tagad pakāpsimies vēl augstāk. Jumta teltis veido lielu daļu tūle piedāvājuma. Šī ir tūle Foothill jumta telts. Viņa ir divvietīga, viņas lielākā priekšrocība ir tāda, ka uzliekot viņu uz automašīnas, papildus uz jumta šķērstieņiem jūs varēsiet novietot vai vēl papildus laiva turētāju, vai velosipēdu turētāju, līdz ar to paņemt līdzi daudz vairāk. Uzstādot papildu veloturētāju uz piekabes āķa, kopā ar telti var paņemt līdzi lielu sporta inventāru daudzumu. Visām tūles jumta teltīm, noņemot nost lietus pārvalku, pavarās šāds skats, jūs varat vērot zvaigznes, jūs varat skatīties debesīs un atpūsties. Protams, ka ik viena tūle telts aprīkot ar pretodu tīkliem, vēdināšanas lūkām, dažādām kabatām, lietus pārvalkiem un tā tālāk. Bet ja no auto ir pavisam neliels un it nemaz nav universāls vai džips, šo kvadrātveida kasti teorētiski var uzstādīt pat 500 Fiatam. Tūle aproča telts ir īpaši ar to, ka viņai ir ar rāvēslēdzēju pievienojama nojuma. Tas nozīmē, ka šajā 3 kvadrātmetru nojumē jūs varēsiet paslēpties ne tikai no lietus, bet arī no saules. Izbīdāmas kājas un virvju atsaites ļauj pielāgot nojumi automašīnas augstumam, vēja virzienam un nometnes izvietojumam. Tomēr vismaz pirmajās reizēs būs nepieciešams vairāk laika un kāda palīdzīga roka. Ja gribas tikt pie naktsmītnes pēc iespējas īsā laikā, bez instrukcijas un bez citu palīdzības, tulei ir īpaši autotelts jumta kastē. Trepes atrodas iekšpusē, tātad šo telti principā var salikt 3 minūšu laikā. Tā ir ciets jumts un taisnas sienas, taču pat aizvērtā veidā telts uz automašīnas jumta aizņem diezgan daudz vietas. Un izņemot ārā matraci, šo jumta teltu var izmantot kā jumta kasti. Tātad, ko mēs esam noskaidrojuši, ka lai gan teltis viss ir domāts vairāk un mazāk vienam un tam pašam mērķim, tās funkcionāli ir ārkārtīgi atšķirīgas. Nu, piemēram, viena ir saliekama bez maz vai 3 minūtēs aizvērtām acīm, turklāt arī sliktos laikapstākļos, citai savukārt var pielikt nojumu vai pat atsevišķu istabu, trešā vispār ir uzliekama uz piekabes āķa, kas ir unikāls risinājums tikai tūlei, un šo telti var atstāt arī nometnē, piemēram, aizbraukt līdz veikalam un atpakaļ. Bet visu pārējo to
starp arī autotelšu cenas, varat noskaidrot pie Tule pārstāvjiem visā Latvijā.